Trīs pāri ir ieguvuši 7000 eiro ar vienu noteikumu. Viņi paši savu kāzu organizēšanā piedalīties nedrīkst. Mūsu vecāki un radi par mūsu kāzu sapņiem nezinu gandrīz neko. Atšķirti no ģimenēm, viņi atpūtās, kamēr viņu kāzas organizēja radi un draugi. Smagi ir viss šis process gatavošanās un izolēšana no ģimenes un no sunīšiem. Šodien pāri beidzot satiksies ar ģimenēm pirmskāzu vakariņās un uzzinās, kāda būs viņu īpašā diena. Radiniekiem nav jaunajam pārim jāatklāj pilnīgi viss, kas ir ieplānots, jo kāzās drīkst būt arī pārsteigumi. Одну вещь можно поменять. Ko pāri teiks, kad radinieki izstāstīs savas ieceres un kura būs tā viena lieta, ko viņi mainīs? Nevar sešos kulku griezt. Pēc brīža trīs pāri uzzinās, kādas, saskaņā ar viņu radinieku iecerēm, būs viņu sapņu kāzas. Agneses un Raita ģimenes nolēmušas, ka viņu bērnu kāzas notiks Iecavas viesunamā. Turpat pagalmā paredzēta arī laulību ceremonija. Priekš manis tas liekas, nu, biedodiet, lauciniecis. Viņi grasās mums tur reāli laulāt? Nu, kas viņi galīgi ir? Es nezinu, viņi galīgi aptaurējušies laikam ir ieskriejuši sienā. Es nezinu, mammas viņi mētājuši bērnībā. Labi, labi. Un kāzas būs havaiešu stilā. Tas nozīmē, ka viesiem ap kaklu tiks apliktas mākslīgo ziedu virtenes. Mums tas uzkārts tā kā zirgam auza. Dekorācijas būs no iepriekšējām kāzām. Ak, Dievs, kur vēl zemāk krist? Vecpuišu ballītē Raita draugi izpļāpājās, ka kāzas notiks Iecavā. Tomēr Raitis joprojām klusībā cer, ka tā bijusi provokācija un patiesībā izvēlēta pavisam cita kāzu vieta. Varētu būt, ka tas būs tā putniņa čivina, ka Iecavā. Es domāju, ka būs ziemeļblāzma viena auga. Tūlīt, tūlīt, klāt būs tas brīdis, kad pāris un ģimenes beidzot satiksies. Dodamies, te mēs dzīvojam. Es jaudāju, es nesaturēju savas emocijas. Es zināju, ka tā būs, un es gribēju, lai tā būtu pat. Jo tās bija īstas emocijas, tā bija pateicība un ilgas pēc radiniekiem. Nu, viņa tā riktīgi saprata, kad viņa man tā apķēra, un es sapratu, ka viņai, nu, tās emocijas ir tik daudz, ka viņai, nu, ļoti, nu, nav vienmanīgs arī viņai. Pārsteidza, ka Agnes raudāja, kad satikāmies. Es domāju, ka viņa domāja, ka paši varēs organizēt kāzes. Nu, mēs varbūt kaut kā minimāli iesaistīsimies, bet, nu, ne jau tādā ārprātā. Un tad labdien visi kopā. Labdien, Raita, labdien, Agnes. Mēs esam ļoti noilgojušies pēc jums. Un visa ģimene arī, es domāju, ļoti noilgojusies pēc jums. Un ģimene pa šīm dienām ir ļoti saliedējusies. Jo nekas tā nespēja saliedēt, kā kopīgi organizēts pasākums. Un ja šis pasākums ir kāzas, nu tad no vispār. Mēs jums daram zināmu, kādas tad izskatīsies jūsu kāzas. Pirmās trīs lietas, kas jums būs viņiem jāatklāj, ir kāzu scenārijs, tātad kāzu ideja, dekorācijas un, protams, vieta. Lūdzu, Radi, uz priekšu! Zemeblāzma vai Iecavs, tas bija tās divas. No, nē, mēs to redzējām. Mēs divas izvēles, kuras visu laiku par divām bija. Mēs tikai rezultāti nebija. Jā, uzvarēja Iecava ar tusiņu uz visu nakti. Jā, tā kā būs arī pirtiņa un būs arī basēns tur, jā. Tā kā varēsiet atpūsties. Jā, jūs zinat, tad dekorācijas ir silto zemju stilā, Hawaii. Kaut pat dzirdējām. Piesnams ir noierēts līdz diviem dienām, nākamās dienas. Mēs arī varam būt tur divas stundas un uz mājām, jā? Nē, jūs
esat tie vainīgie, kas par to ir samaksāts, ka mēs tur esam. Viņiem noskaņojums tāds pa fiksu un mājam. Nē, nu, mēs nevaram tur ātrāk mājās vai kaut ko. Nē, nevarat. Tomēr daudz cilvēku strādājuši pie tā, un pie tā, es domāju, jāatiecās bišķi nopietni. Morāli viņi nebija gatavi varbūt tam visam. Mēs arī nebijām gatavi. Jau pirmajā dienā jau. Paldies panākt, ne? Jūs pareizi, mikošana jātur. Tā, es saprotu, ka jaunais pāris neraud. Tas nozīmē, ka mums patīk. Jums patīk ideja? Neliela, minimāla. Mēs nezinājām, kāds mēs tieši gribam, tāpēc es domāju, jebkurš no izvēle, jebkura izvēle, kas tiktu veikta, mēs viņu ar viņu tā kā solidaritētos un pieņemtu, jo jā. Labi. Redzēt to rezultātu. Mani viņš pa lielam apmierināja. Jā, izskatās, ka Agnese un Raitis nolēmuši slēpt savas emocijas un skaļi neizrādīt vilšanos. Ātrāk uz mājām un viss. Viņš atkal, nu tā personiski grib to ātrāk nobeigt, pabeigt un viss, lai kā. Viņš jau nespēl, ka tie cilvēki, kas atnāk viesi, cilvēki atnāk viņa dēļ. Ievas un Artūra kāzas varēja arī nenotikt, jo Artūra tētis sākumā nebija ar mieru parakstīt šo līgumu. Tomēr vēlāk viņš ļāva radiniekiem sevi pierunāt un piekrita līguma nosacījumiem. Ievas un Artūra radi ātri vienojās, ka kāzas notiks Skrundas muižā. Diskusijas bija daudz karstākas, kad bija jālemj par laulību reģistrācijas vietu. Varētu, piemēram, nokūpināt butes. Jums viņiem nepatīk to, ko mēs piedāvājam. Rezultātā Artūra ģimene piekāpās un par laulību reģistrācijas vietu tika izvēlēts Pāvilostas novadpētniecības muzejs. Laimīgā atkal satikšanās un ģimenes var sēsties pie pirmskāzu vakariņu galda. Nu, tad sveicināti! Vakar. Nu, beidzot visi kopā. Nu, tad lūdzu, Ievas un Artūra vecāki un draugi un radi, stāstiet jaunajam pārim, kādas tad būs viņu kāzas. Nu kā, kur tad mēs gatavojam kāzas? Skrundas muižā. Es jau teicu. Nopietni. Man tik ļoti patīk tās skrundas. Es pat tur nekad neesmu bijis, bet es nesaprotu, ka man tik ļoti tur patīk. No raspišu tos pavilosti. Muzeji. Muzeji? Jā. Možda vēlēj muzeji piva raspisai. Mēs jau runājam, ka mēs gribam neskat to Ventspilu un to Liepā, jo tas nebūtu vienkārši godīgi, jo tad mēs varam taisīt to diskusiju, ka tad arī Ventspilī. Ziniet, kāpēc mēs gribam Liepājas dzimst? Gribējam mūsu variants. Nu, tajā dienā nevien nelāvau, bet jūs būtu bijuši vienīgie un pirmie, kur salāvāja vienā jaunā zālē. Kāpēc mēs izvēlējāmies Pāvilostu muzeju? Tāpēc, ka mēs gribējam dažādību, jo Skrundas muiža ļoti, ļoti grezna, bet tur būtu kaut kas atkal savādāk. Tik daudz, ka nav tas plašums un tā varbūt nebūs tā greznība, tur būs pavisam savādāk. Nu? Es domāju, ka mēs nesteiksimies tagad mainīt vietu, mēs paklausīsimies visu, kas mums ir jāmaina. Ja viņa būtu Artūra vecāki piedāvājuši kaut kur arī varbūt Pāvilostā vai kaut kur citur Neliepājā, iespējams es mainītu to vietu. Mēs varbūt varam uzzināt, un mūsu kāzās ir kaut kāda krāsa konkrēta. Jā, jūsu kāzās ir krāsa, tā ir tumši zila. Ļoti labi, tā bija mūsu viena no mūsu krāsām. Dzeltenais varbūt šajā rudenī, varbūt viņš ir pārāk vasarīgs, varbūt tāpēc viņi izvēlējās to tumši zilo, bet dzeltens arī būtu ļoti, ļoti skaisti. Darjas mamma jau sākumā neslēpa, ka meitas kāzu rīkošanu uztver kā lieku slogu. Kašmār no savām dzīvēm. Ir gļa miņā tā koju kašmār? Tomēr tieši Darjas mamma uzņēmās lielāko daļu organizēšanas un nenogurusi cīnījās par to, lai kāzas būtu tieši tādas, par kādām viņas meita sapņojusi. Jā, izvēlēsies viesu nāmu, es domāju, ka Darja raudās. Darjas radi nolēmuši, ka gan laulību ceremonija, gan kāzu svinības notiks Bīriņu pilī. Ну, вообще историю эту на замке не самое. Очень как бы печально.
Darja un Dmitrijs pēc divu nedēļu nošķirtības ir satikuši savas ģimenes. Darjas mamma, prezentējot kāzu ideju, ir nolēmusi pajokot. Мы решили, что 7000 это не очень большой бюджет для свадьбы, поэтому свадьба будет происходить в школьном актовом зале. А, физрук стайл. Mūsu saskarsmēs veids ar Darju ir tāds, ka mēs viena otru un arī vīrs izjokojam diezgan bieži. Un ja tagad mēs sāktu runāt no parāk nopietni, tad viņai noteikti būtu tāda sajūta, ka tas ir bijis tik smags darbs un man tik slikts garas stāvoklis, ka diez vai viņai neveidotos vainas sajūta. И особенно меня, конечно, расстроила ситуация, когда буквально день назад в школьном актовом зале было предусмотрено мероприятие, и школа нам реально отказала. Примерно Риоко Артадосею. Такая, ну... Поэтому нам пришлось удовлетвориться Бериню Пелс. Как короли заживем! Мы вообще боялись вот этой вот... Кингараксе, да? Ну, у нас было предположение, что это место второе находится в Кингараксе. Но мы не были уверены, оно было достаточно презентабельное снаружи, но внутри такое голое. Мы с опрятом, как я. Мы сбиваем с парой за целью. Кстати, вот по поводу гостей у нас есть вопрос. Да. Гости будут? А вообще они будут или будут только вы? Будут ли у вас гости? Скажу честно, я залезла к вам домой. Я искала признаки друзей и признак списка гостей. Es aizgāju pārmeklēt tas mantas. Varbūt kaut kur tas saraks, kāda atvilkne. Bet neko mēs neatradām. О, смотрите, в списке приглашенных. Мы сначала не хотели его вставлять, но потом решили, без жениха будет грустно. Да, у нас не было, у нас было цитс. Та пес меня и рада, я думаю, кости это человек. Мы сегодня все пар позистим. Все уже, больше ничего, никого добавить нельзя. Ну, если вы вдруг очень сильно кого-то найдете, до конца нашего разговора еще можно что-то как-то поменять. В общем, что-то как-то Да, пусть они тогда запишут какие-то с телефона. Ну ничего страшного, главное, что близкие люди будут рядом. Но если нам дадут, то мы это будет та вещь, которую мы захотим изменить тогда, скорее всего. Ну а мусу пусес ари ир така, мы спланываем парсвара радос, он раду, мумс нау дауц, он как мы свису сиеклявам, тат палика тыка и дарьес драуги. Очень важно, чтобы никто из вас не устроил каравай-каравай, вот этот вот давайте откусим. Кто больше. Каравай уже заказан. Ей придется принять это как факт, потому что все-таки это традиция, да, и не будем уходить от этой традиции и оставим. Так что здесь придется ей согласиться с традициями рода, да, так что... Turpinājumā skatieties, kuru no radinieku iecerēm jaunie pāri vēlēsies mainīt. Es baidos, ka Raits ir tā sabēdājies par šo visu projektu, kad es baidos, ka viņš varētu varbūt aizbēgt. Vai ģimenes būs paredzējušas visas izmaksas un vai nauda pietiks visam? Tas ir labais. Ieva, Artur, parunāsim par šito mājās. Pēc tam atlikušais budžets, man liekas, viņi dzīvo Nārnijā. Tā dāvana pie 7000, nav to vērts. Šodien pāri un viņu ģimenes locekļi tiekas pirmskāzu vakariņās, kurās radinieki beidzot atklāja, kādas būs gaidāmās kāzas. Agnese un Raitis ir uzzinājuši, ka viņu kāzas tiešām notiks Iecavas viesunamā un turklāt būs havajiešu stilā. Mēs arī varam būt tur 2 stundas un mājām, jā? Pēc tam, kad pāri būs uzklausījuši radinieku ieceres, viņiem tiks dota iespēja mainīt vienu no ģimenes locekļu plāniem. Iespējams, es mainīju to vietu.
Agneses un Raita kāzas iecerētas havajiešu stilā. Tādēļ arī galdā vecāki sākotnēji plānoja celt havajiešu ēdienu. Kaut ko es tātad apēdu un nevaru saprast, kas tas ir. Astoņu kājas. Varbūt neliek. Sapratuši, ka zivju ēdieni un jūras veltes tā īsti nevienam neiet pie sirds, viņi izvēlējās kāzās baudīt latvisku virtuvi. Tomēr neatsakoties no havajiešu stila dekorācijām. Apakšā būs rosols, bet pavirsu palma. Bez garām diskusijām ģimenes nobalsoja, ka galdā tiks celta torte, kuru piedāvāja sagādāt Raitaradi. Biskvīta ripas bija ceptas, kur bija eļļas piegarša. Tā ir Pārdaugava piekdiena, jā. Un es to tur te nebraukšu pakaļ. Kāzās Agnesei un Raitim būs gan pacēlājs, gan zirgi, bet to ģimenes nolēmušas paturēt noslēpumā un saglabāt kā pārsteigumu. Tāpēc pirms kāzu vakariņās pārim šis fakts netiks atklāts. Pat tik raits nenogāž Agnese, citādāk vēl netiks līdz pašiem sarakstīšanās. Par galdu tātad būs platas, zivju platas, jā. Gaļas platas, dārzeņu, augļu platas, salātiņi būs četri veidi, jā. Tātad, jā, un būs arī siltais ēdiens. Esam sadalīt labajos sliktību. Pastāstīt, tas no daudz kūkas, ļoti garšīga, ļoti tur no dabīgiem produktiem rokas darbs, jā. Ar sirsiņiem, nu tā mīļi. Tā kā tu gribēji daudz un labi paēst. Jā, varēs paēst. Jā. Aizslīgākās diskusijas Ievas un Artūra ģimeņu starpā bija par to, kādai jābūt tortei. Mākslīgais tur arī potkāns. Man likās, viņš tāpēc, ka es ēdu lāču kūku. Man likās arī, ka tur tajā lāču kūkā bija mākslīgais. Kāpēc neteici to? Beigu beigās Ievas ģimene piekāpās un uzvarēja Liepājnieku torte. Lai viņi cep to kūku, man liekas, savādāk būs skandāls. Lai gan sākumā Artūra tētis bija pārliecināts, ka kāzās jaunajiem pārim jābrauc tikai un vienīgi ar limuzīnu, tomēr viņš ātri piekrita Ievas vecāku piedāvātajam variantam. Nē, limuzīnu, nē! Droši vien Artūra mamma var izstāstīt pa kūku. Izvēlējās Liepājnieku kūku gatavoto. Bija divi varianti, bija lāči un Liepājnieku. Lāči? Vienīgais nopreizs. Tas bija nosacījums, ka viņi nedrīkst būt ļoti trekna, jo tas ir jau pēc 12 gadiem, ka visi ir pierādušies. Tā jābūt vieglai kūkai. Mēs runājam par diviem stāviem. Un pēc lauka tortes tā nevajadzētu noteikti izskatīties. Mammas galvenais ir, lai nav kaut kāda sintētika, lai viņa nav tā kā ilgspējīgs, pateic, lai viņa nav pārāk trekna vakaram un lai viņa ir tāda, nu, gaisīga, garšīga. Kas ir šefpavārs? Būs. Ja plānot, jūs kāzās. Taisas krūnas muiža. Tur ir labs pavārs. Nebūs šmorētie kāposti un desiņas. Būs daudz. Un skrundā to taisa visu tur, kur būs arī tad. Tur Fatihas atbrauks ar kebabs. Tā vieta ir skaista. Es neticu, ka tur būtu slikts restorāns un ka tur būtu slikts šefpavārs. Es tam nespēju noticēt. Autobus? Puķu bērnu autobus. Puķu bērnu autobus, jā. Mēs gribam laulāties tādā netradicionālākā vietā, varbūt braukt ar netradicionālāku auto un, nu, visu paņemt tā interesantāk, lai pašiem būtu ko atcerēties. Man liekas, tas busiņš arī būs odziņa tam visam, tam skrundz mūžai, pāvilostai, būs tāds, nu, kičīgi. Degustācija, kurā tika baudītas kāzu tortes, Dārjas un Dmitrija vecākiem izvērtās par kolorītu notikumu. Dārjas ģimene bija sagādājusi divu veidu izsmalcinātas tortes, kuras cepusi viena no labākajām kūku cepējām Latvijā. Savukārt Dmitrija ģimene bija sarūpējusi kūciņas no vietējās konditorijas. Kad es ieraudzīju vairākas kūkas, es nesapratu, ko šīs kūkas šeit dara. Tomēr Dmitrija ģimene uzstāja, ka jāizvēlas mascarpone kūka no viņiem zināmās konditorijas, kuru neviens nebija nec redzējis, nec baudījis. Pēc garām diskusijām un visiem par lielu pārsteigumu Dārjas ģimene piekāpās Dmitrija radiem un uzvarēja noslēpumainā mascarpones kūka. Kūkai, nu, tik liela vērtība nav kā pilī. Свадебный торт заказан. Да, заказан, он будет двухэтажный. Да, двухэтажный, очень красивый. Больше ничего пока не сказать. Итак,
No jā, es nevi. Tā mašīna. Nu, vabši ideāli. Šikārni, šikārni. Zadie pēdējās, spēdējās dvā. Agneses un Raita ģimenes iekarsa nepajokam, kad bija jāizvēlas kāzu vadītājs. Un tagad jūs vēl kāt no Iecavas, vēl kaudu skābas tantiņas un taisiet tieši laucinieķiem. Raita ģimene nepiekrita, ka kāzas tiek rīkotas tradicionālā garā, kā to piedāvāja Agneses ģimenes izvēlētās kāzu vadītājs no Iecavas. Savukārt Agneses radi kategoriski iebilda pret vadītāju Vanesu, kura kāzās dejot pikantu brazīliešu deju. Viņa aizies man braukt virsū, es ar bērnu stāvu jau sāka raudāt. Pēc strīdiem, kas pārauga personīgos apvainojumos, ģimenes galu galā vienojās, ka kāzas vadīs māsīca Dita un būs DJs. Mums būs viesiem šādas te virtenes, nu dažāda tipa. Vēl nav kāzu vadītājs zināms un mūzika. Nu tad dariet zinām arī šo faktu. Dita būs kāzu vadītāja. Es domāju, ka Agnes bija priecīga, viņa uzzināja, ka es vadīšu kāzu, jo viņa, es cik zinu, viņa negribēja tādas stīvas, kur kāzu vadītājs, kurš īsti pat nevar atcerēties viņas vārdu, un kāpēc viņa vispār te ir sanākuši. Viņa grib tādas, nu, foršākas, tādas tuvākas, personiskākas. Forša ir tas, ka Dita vadīs. Jā. Jā, tas man savējais ļoti. Savējais cilvēks, tas ir ļoti labi. Jo tad tu zini, ka tu vari paskatīties uz to cilvēku ar skatienu, viņš uzreiz sapratīs, nebūs. Ar to mūziku arī Dita atrada DJ vietējais. Sava odziņa, tas nebūs vienkārši DJs noīrēts, bet tas būs Iecavs DJs. Jā. Artūra Radi pārsteidz ar to, ka daudzas lietas plānotajām kāzām spējas sarunāt par velti. Bet jūs būtu gatavs parakstīties arī par 100 eiro, piemēram, ja tas ir mūsu plauktiņš? Parakstīties par 100 eiro? Tas ir tāda cena? Šajās kāzās es esmu piekritusi vadīt viņus pa velti. Artūra mammas sarunātie muzikanti uz tikšanos neieradās. Nu bija tā, ka viņi mūs stipri pievīja. Ievas mammas sarunātie muzikanti, kuru pulkā ir arī Ievas bērnības draugs, Ievas kāzās piekrita spēlēt par velti. Es negaidīju. Tas bija šo. Tā būs sieviete. Mini. Mini. Sieviete. Vai sīpanies? Jā! Nu, labi, pateikšu. No. Elisabete Zakovska. Ak, Elisabete. Ļoti labi, jā, es nezinu. Es nevaru, bet, nu, droši vien jau ka forši. Un kas ar mūziku? Mini. Bot. Mini. Trīs reizes. Zvaigžņu lietas. Tu vien, kā tu varēji eliminēt? Tāpēc, ka es viņus gribēju. Mūzika būs ļoti laba. Es esmu bijis Zvaigžņu lietas balēs, tās ir vienkārši fantastisks balēs. Tur kājas ir mēmas no dejošanas. Tur ir, nu, vienkārši tiešām ļoti jā. Darjas un Dmitrija ģimenes ilgi nespēja vienoties par ideālo kāzu vadītāju. Lūdzu, kāds balso par Darjas ģimenes variantu? 1, 2, 3, 4. Kāds balso par Dmitrija ģimenes variantu? 1, 2, 3, 4. Pēc otrā neveiksmīgā balsojuma viņi nolēma jautājumu par vadītāja izvēli atlikt uz vēlāku laiku un tikmēr novērtēt piedāvātos kāzu muzikantus. Mūzika visiem uzlaboja garastāvokli un ģimenes viena otrai piekāpās. Kāzās būs Darjas ģimenes izvēlētā kāzu vadītāja un Dmitrija ģimenes piedāvātais mūziķis. Ja mums visu kāzu dienu saksofons tikai spēlēs, pēc tam mums uz pret saksofonu būtu tāda. Nē, tikai ne saksofons. Ведущий есть сценарий, свое видение, женщина. Значит, ведущая есть. Есть. И она не из круга родственников. Нет. Все отлично, меня бабушка. Все устраивает. Это не бабушка, не тетя. Музыка. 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 Да. А музыка. То есть будет музыкант. Я должна сделать следующую помарку. Музыкант у нас шел в разделе. Да пусть Дима себе туфли не купит, лишь бы был этот музыкант. Да, очень дорогой.
Turpinājumā skatieties! Ko teiks līgavas, kad uzzinās, kādas kleitas viņām būs jāvelk savā kāzudienā? Es noģību to liktu. Tu tagad stāsti. Ko pāri vēlēsies savās kāzās mainīt? Viņš parāk viegli piekrītā. Un tas man bija negaidīti. Un kāds būs kāzu rīts? Es baidos, ka jā, Raits ir tā sabēdājies par šo visu projektu, kad es baidos, ka viņš varētu varbūt aizbēgt. Šodien pāri un ģimenes tie, kas pirmskāzu vakariņās, kurās radi pārim beidzot atklāja, kādas būs viņu kāzas. Nevar sešos kūku griezt. Kad ģimenes būs atklājušas visas ieceres, jaunais pāris varēs vienu ģimeņu lēmumu mainīt. Slapties, jaunais pāris, mēs esam tā sapalnieki. Mēs taču to varam un pozitīvi nobeigt. Izmaiņas radiniekiem būs jāpaspēj veikt līdz nākamajam rītam, jo tad notiks kāzas. Jā už blizkā k tomu, štoba savršīt ubīstu, atsidīt 10 liet un vīti šķislīvi. S čustvam vipalnienava dolga. Tā dāvam tie 7 tūkstoši. Nav to vērts. Kāzu tērpus mūsu jaunākajam pārim, Agnesei un Raitim, izvēlējās Agneses māsa un Raita mamma. Kurpes tur tādas, uzvalks tur tāds un tāds greznāks, bet Agnesītei varētu, gan jau, ka viņai pietiks ar to, ja? Nu nē, tā nevar. Sievietes vienojās, ka Agnese kāzās vilks īrētu kleitu, bet ietaupīto naudu viņa varēs izmantot par godu kāzām, pieaudzējot matus. Ko tu labāk izvēlētos, dārgāku kleitu vai garākus matus? Ja tas būtu pa manu budžetu, nevienu otru. Mēs mēģinām dienu. Visu labu. Paldies, atā. Atā. Apavus jaunajam pārim bija atļauts izvēlēties pašiem. Raitim iepatikās populāra zīmola kurpes par 300 eiro, kamēr Agneses izvēlētās kurpes un apakšveļa izmaksāja tikai 30 eiro. Mēs iesim ciemos pasīsimies kā suņiem klādēt, kā kurpēm klājas. Tagad viena no svarīgākajām kāzu detaļām. Kāda izskatīsies kāzu kleita, kāds uzvalks un kāds būs... Gredzeni! Man kleita tika izvēlēta īstā, jo viņi sajūta to bildi sauru un laikam tomēr jūta, ka tā izskatīsies labāk un izvēlējās īsto, kurus arī gribēja. Tikai ar uzvalku nav skaidrības, jo mēs neredzējām. Mēs neko nezinām, vienkārši balsojām. Skaidrs, tas taču. Gredzeni apaļi. Jā, bez nekā, klasiska veida, un mēs iedomājamies, kā pēc tam jūs katru gadu Agnesei liksiet tur dimantiņu. Tieši viņi tām gredzeniem var to izdarīt. Mūsu noteikumos bija rakstīts, ka vienu lietu jaunais pāris drīkst mainīt. Nevar sešos kūku griezt. Nevis 12. Kūk atbrauks, ka 8. Jā, 8. vakarā un otrāk. Pacietiet jau vēl bišķiņu. Klausies, jaunais pār, mēs esam tā sapalnoši. Mēs esam negulēt uz otru nedēļu. Tāpēc jau mēs... Mēs taču to varam un pozitīvi nobeigt to visu šo prieku. Normāli tusiņu. Viņi negrib neko, ka viņiem viss ir apnicis. Tas man bija bēles vairāk par to. Pirms kāzām, kad viņi beidzot... izpūst gaisu, beidzot ievirm gaisu. Mēs viņiem vēl gaisu. Tu neļausim. Mēs viņiem paņemam tā, vēl šito lūdzu. Kad domāju, mainīt varbūt tās... Mums ir vēl? Kleita ir mana. Ir tā, ka jā. Nu, pa lielu nav tikai mums uzvaks, bet naudas nav 100 eiro. Kad grib to otru uzvaku? Nu, tas pa 400 tas bija vienkārši. Viņš nezina. Nu, pagaidu, nu, mēs atradīsim naudu. Ja tu gribi pa 400, tad ņem pa 400. Es saprotu, ka tomēr kaut kas ir padomā. Kaut ko jūs gribat mainīt, jā? Ja? Tāda maziņa lieta. Ja ir iespēja mainīt, tad mainam uz uzvaku, kur es vēlētos. Tu tāds švītiņš es. Forši viņam būs jauns uzvalks. Jā. Nu, tā ir galvenas lieta. Kā jums šķiet, vai tas bija to vērts, vai tā nauda ir to vērta? Ir to vērta, ir. Nu, ir, protams, nav. Protams, bija savs. Vai jūs bijāt gatavi? Nē.
Priekš manis personīgi tā dāvana tie 7000. Tas nav to vērts un ir ceļš kāda veselība un nervi, tas viss to visu. Nav tas to vērts. Nu, mēs atpasim to, ka pa pusotru nedēļu mēs nevaram Latvijā nopelnīt tādu naudu. Mēs neesam miljonāri tādā ziņā. Un tā bija vērts pulēties, ielikt savus spēkus, enerģijas izdomas un fantāzijas. Es baidos, ka jā, Raits ir tā sabēdājies par šo visu projektu. Kad es baidos, ka viņš varētu varbūt aizbēgt, bet es ceru, ka Agnes viņu nosargās un nekur neaizlaidīs tālu. Nu tad, lai izdodās. Lai izdodās vietā, ja? Jā. Par svētkiem. Forši, tad rīt jāprecās. Viss. Ieva un Artūrs jau pirms šova līguma parakstīšanas neslēpa, ka gadījumā, ja viņu ģimenes nebūs izvēlējušās īstos kāzu tērpus vai gredzenus, tā būs vienīgā lieta, ko viņi pirms kāzu vakariņās mainīs. Tas bija viena ļoti svarīga lieta. Tas ir klētes, klēvu drēbes tieši mums. Un gredzenus, lai mēs varētu tajā ņemt. Nu, tā kā vismaz piedalīties tajā. Kāzu tērpu izvēle Ievas un Artūra mammām izvērtās ārkārtīgi emocionāla. Lai gan Artūra mamma vēlējās topošo vedeklu kāzās redzēt garā kleitā, uzvarēja Ievas mammas variants – īsa kleita šampanieša krāsā. Es savu ideālo kleitu esmu atradus. Nu, pastāstiet par kleitu. Ja zināju to, ka tu nemīli īpaši tās garās kleitas, es domāju, noteikti būs kaut kur pārpa šoritim viņam jābūt. Zinu, ka tev tās kurpītas patīk. Nu, atnesa baltu žantniešu krāsā. Abas tās pusgarās? Jā. Nu. Bet tā baltā bija bez rokām, un es atkal. Es noģību šo rokām. Tu tagad stāsti. Baltu atnesa bez rokām, un tā bija ar rociņām. Nu, nebija vairāk citu variantu. Tu paņēmi ar rociņām? Jo. Es paņēmu ar rociņām, jā. Nezinu, kā var izvēlēties no 8 kleitām pareizo kleitu. Saproti, tā ir māte un meita. Okay. Tur nav variantu. Kas ir ar to atlikušo budžetu, kas mums ir palicis? Jeviņa, kādu atlikušo budžetu? Ar ko tu runā? Sešakūs vēl ir palicis. Ko jūs vēlaties? Tas Amon, Ieva, Artur, parunāsim par šito mājās. Pēc tam atlikušais budžets. Man liekas, viņa dzīvo Nārnijā. Kas ir Nārnijā? Kleita ir kleita, bet gredzens ir tomēr uz mūžu. Un tad mēs tā izdomājam, nu labi, lai tad pieganjāmies kaut kā galvu savilksim kopā. Nu tad mēs izvēlējamies tāds smuks tos gredzentiņus. Kur viss bija smuks? Jā, viss bija smuks. Jā, kur tas brīļāties. Un tas akmentiņš tur nav ne pa daudz, ne pa maz. Nu, es domāju, ka es varētu visu dzīvi noteikti ir tādu bezinās. Ne pa maz? Nebija pa maziņšas akmentiņš, sievietiem jau lielas vai? Ieva un Artur, vai jūs gribat šajā scenārijā kaut ko izmainīt? Pateikšu godīgi, mēs esam ļoti pārsteigti. Kad jūs esat trāpījuši, varbūt, ja ne desniekā, tad, nu, pie desniekā. Vispār Ieva un Artūrs varēs nākt mums gadu tīrīt māju par šito, jā? Un auto arī pa visu šito te sarunāto. Darja, uzzinājusi, ka kāzu kleitas izvēles mammas bija ārkārtīgi satraukta, jo Darjas mammai nepatīk kāzu kleitas. Turklāt viņa pati precējās melnā kostīmā. Tur draudzenes nebija, ne? Tikai mammas, tad mums ir problēma. Tomēr Dmitrija mamma ņēma palīgā savas īpašās ekstrasensorās spējas un pēc fotogrāfijas enerģētikas noteica, kuru kleitu vēlas Darja. Если, ну, настроиться на человека, да, ты входишь в резонанс с этим человеком, и тогда можно чувствовать, как он чувствует в этот момент. Dmitrija un Darjas mammas līgavainim izvēlējās zilu uzvalku. Kaut gan viņām bija teikts, ka tieši pret šo uzvalka krāsu topošais vīrs iebilst. Этот костюм? Да, костюм идеальный. Хороший. Пусть мелит. Дальше у нас свадебная одежда. Давай. И, конечно, это короткое спереди платье. Мини. Мини. Чтобы показывать красивые ножки. Ман дом бе када. Ну, тагат виня сапрата комиссия по йоквоям. Ар йокием по галам. Он тад бе истайс бридис патикт пар то клейту. Un es pilnīgi redzēju, ka viņai, nu, asaras bija tuvu. Tā bija paslēdņiem plēcija, es kāla, ai, davai, da prikola pamēram.
Ну, вы серьезно? Ну, я скажу так, Димина мама проводила рукой над фотографией и сказала, вот это платье. Знаешь, я думаю, что... Платье? Что-то наши гости уже не так важны. Ладно, ладно. Про платье, платье... Ты серьезно? Вот это как? Серьезно. Платье серьезное, это молочно-белое с таким рукавчиком кружевным, очень короткое, ну, без рукава. Спереди короткое? И спереди длинное, спереди длинное с белым поясом. Да, молодцы! Вы такие умницы! А что ты угостишь? Дальше все, что хотите, летите. Да, ну теперь у нас есть костюм. Да. Ну там все должно быть проще. Там все проще. Синий костюм. Да, обязательно. И он хотел именно смокинг. И мы были уверены, что вы выберете смокинг, потому что он самый дешевый. Но ему этот смокинг не нужен. Ни зачем не нужен? И он, если только швейцаром пойдет работать. Он был на витрине с красной бабочкой. Да, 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 отлично, берем, замечательно. Да. Только без красной бабочки. Да, нет, без, да, ой, да, прекрасно. Viņš parāk viegli piekrita. Un tas man bija negaidīti. Следующая позиция. Кольца куплены. Да. Все. Все. Да. Все. Без вариантов. Да. Хорошо. В сумму, которую вы оплатили за билет, не входит всем остальным? Нет. Никаких номеров не входит вообще. 12, карета превращается в тыкву, и вы вдвоем остаетесь в номере. Все остальные гости исчезают. Diez vai pa tīkami būs braukt Rīgā no Limbažiem un vēl pa mājām braukt. Būtu forši, ja varētu palikt pa naktī, bet nu, budžeta nav. Tā, jūs zināt vienu noteikumu, jūs varat vienu lietu mainīt. Jā. Ko jūs mainīsiet, ja jūs mainīsiet? Neko. Man tas bija patīkami. Kā viņu domu gājiens sakritā? Ar mūsu domu gājienu. Pagaidām viss ir ok, viss ir ļoti labi, forši, brīnišķīgi, un es esmu ļoti priecīga. Manu uztraukuma par kāzim vairs nav. Uzvalks, kur izvēlējies raitis, ir jāpāršuj. Vecāki ir sameklējuši šuvēju, kura ir gatava aizdot savu šujmašīnu. Uzvalka bikses raitis pāršuj pats, jo naudas, ko maksāt šuvējai, kāzu budžetā nav. Visi 7000 eiro ir iztērēti. Kaut ko nopērk. Tad tur ņemās šujmašīnu, iet vaļā, pāršuj kaut ko. Un tad, kad viņam sākumā atceros neizdevās, viņš viens bikses taisies paskatījos ārprāts. Italiano! Nu, tas ir īstais. Kas tas tāds? Diegi kaut kāda sarkana. Pā, šits ir rūtainais. Pā, vai tad šits bija tiešām? Nu, labi, nav ceļa atpakaļ. Nu, nav ceļa atpakaļ. Labi, lai ir. Tas šeit kā no kaut kur 15 gadiem, jā. Labģērs. Mašīna bija, un viņš tā visu laiku kaut ko maina. Pat metali var paršot. Divas nedēļas trīs pāri pavadījuši nošķirti no ģimenēm, kamēr viņu radinieki nopūlējās, organizējot viņuprāt ideālas kāzes. Vakar, pirmskāzu vakariņās, pāriem tika atklātas tikai galvenās svinību vadlīnijas. Nu ir pienācis kāzu rīts. Un trīs pāru sapnis par ideālām kāzām tūdaļ kļūs par realitāti. Protams, ja vien radinieki būs uzminējuši jaunā pāra vēlmes. Ir pienācis ilgi gaidītais kāzu rīts. Ieva un Artūrs gatavojas atbildīgajam mirklim. Es pat šodien vēl īsti nesaprotu, ka tas noteikti pa īstam. Es nezinu, kad es to sapratīšu. Jau visu laiku izskatās aburoši. Es domāju, ka tagad viņi man abūs un es nevarēšu parunāt visu trīs stundas. Ievas mamma topošos notu sagaida ar tautas dziesmām. Ko tie tēvas suģirēja?
uzkupaču tupēdami. Nāk no Liepājas precinieki, siekiem naudu mērīdami. Lūdzu, pie galda apsēdīsimies. Paldies. Tagad tev būs jāpazīsta šitas te, kuras ir manas meitiņas lūpiņas. Šīs? Nu, tu uzminēji. Nu, ko? Aicināsim? Protams. Aicināsim. Celsimies augšā, aicināsim ārā to manu meitu. Nāc, nu? Vai šī tava vīga? Nē. Nav vīga? Nav. Tu? Paskaties riktīgi. Nav. Nu, pārbaudi to. Es ar acīm jau pārbaudīju. Nav. Nav. Nevajag. Un šī nu gan būs tā īstā. Pēkšņi nokrāsoju matus un izauga. Nē, arī šī nebūs īstā. Nē, ko? Artur! Čau, tu arī precies. Tu arī precies. Neņems? Nu, nē, es gaidīšu savējo un vienīgo. Nu, tad neko. Nu, tad neko. Nu, pamēķēsim, tad būt vēl tik tādēļ. Ak, Dievs! Šī būs tā īstā. Šī būs tā īstā. Čau! Es tevi un tā tiesi. Darja Kāzurītā ir ārkārtīgi satraukta. Uztraucos ļoti. Kā būs, kas būs un vispār, vai viesa vispār atnāks? Если я знаю, что будет плохо, мне будет лучше, чем если я вообще не знаю, как будет. Меня больше всё неизвестность пугает. Līgava atklāja, ka divas kopā ar līgavaini pavadītās nedēļas, kuru laikā nav bijis iespējams vienam no otra atpūsties, bijis nopietnas pārbaudījums pār attiecībām. Я уже близка к тому, чтобы совершить убийство, отсидеть 10 лет и выйти счастливой. С чувством выполненного долга. Жених? Привет. Собственной персоной. Привет. А ты моя? Нет. Tomēr kāzas būs. Darja un Dmitrijs sēžas limuzīnā, lai dotos uz Bīriņu pili. Biesaš. Я тебя люблю. Я тебя тоже, но это не отменяет того, что ты бесишь. Arī Agnese un Raitis gatavojas lielajam notikumam. Līgava devusies uz skaistumkopšanas salonu, ko viņai sarunājusi māsa. Nu, Barbie, ka gaišu krāsnīna. Нет, ну вот такой розенький. Как попугай какой-то я вижу. Надо было просто чуть-чуть здесь темный и все. И все? Да. Тиеш райц меня и фразы «Тикай не зилос». Un tieši zilas man viņas uzkrāsoja. Raitis jau ir zem līgavas logiem. Tikmēr Agnese, tikko tikai atbraugus no friziera, secina, ka neviens nemāk sasiet viņas kleitas korseti. Viņas no augšas sāk. Jūs arī no augšas? Jā. Es jau nezinu. Un arī pogu kleitai kāds ir aizmirsis pāršūt. Mutē kaut jātur, kad šuj. Agnese! Agnes ir tā satraukta, ka pat nedzird, ka Raitis viņu zem loga sauc. Agnese! Agnese! Jā, krīt most, viņa te nav šī tādām krokām jāveidojās. Vai kaut pa kā tu ten? Man viņa nepatīk. Nu labi, atstājiet. Es nezinu, kur. Kā tev? Es nezinu. Man nav apavi. Apavi? Kāk Dievs! Ap tur deķi ir uzvilta? Jā. Palaidīs, es gribu redzēt. Palaidīs, es gribu redzēt. Nē, nu nenosaušu. Nē. Nu, vismaz, lai vismaz... Parādiet spoguli, to briesmo negribu tāpat tās atstāt. Es tam muņa. Uz turieni, vēl. Nē. Labi, viss. Ko jūs gribat?
Tad nu viena nav. Ko jūs gribat? Nav tādas? Stajotās, stajotās. Man arī cīt vajadzētu. A ko jūs mums dosiet pretī? Tikai pēc par maksu mēs atdosim. Izpirkumu. Izpirkums. Agnese, tu gribi iet pie tā jaunā cilvēka? Es buču iedot tādu. Nu tad es... Labi, izpirkums buču. Buču? Nē. Doši šoru buču. Nu, lai dot līgavs vasarī vispirms. Nu tad lūdzu viņu, kā saka, visu mūžu turēt blakus sev, saudzēt, mīlēt un taupīt. Paga. Noslēguma sērijā redzēsiet, kādas būs kāzas. Ir vienīgi šeit saprotu, ka mēs zaudējam ar savu ideju. Ko iesākti aizmirsti laulību gradzeni? Mēs braucam uz kāzu ceremoniju. Gradzeni mums nav. Līdz šim es domāju, ka tas ir tikai piedzīvojumi filmās. Tā kā rādi, ka tur šitie varianti aizmirst gradzenu. Kā pāri uztvers pārsteigumus, par kuriem iepriekš nebija informēti. А в чём прикол традиции? Кто больше кусок урвёт? Un kā jaunlaulātie pārsteigs savus viesus? Dejot, laikam viņi neprot. Tad sanāca greizi, man tu šķiet. Aloha! Labāk, vēlreiz! Aloha! Lieliski! Nu, vispār kāzes negribēs. Es visu laiku tikai dzirdu ļoti labi. Ļoti labi. Jā, ļoti labi. Ļoti labi.